15. oktobris – uzņēmējdarbības iedvesmas konference Uzdrīksties uzvarēt! Biznesā kā sportā! Būs Ozols, pasaules multimediju karaļi, Rīgas maratona vadītājs Aigars Norts, Latvijas futbola federācijas prezidents Kaspars Gorkšs un īpašie viesi basketbola kaskadieri Lords of Gravity no Ungārijas. Piesakies jau.lv līdz 8. oktobrim. Nenokavē, jo tas nav viss! Aicina Latvijas investīciju un attīstības aģentūra un Junior Achievement Latvija.